Kompetenču satura reforma, saukta arī par Skola 2030, ir vērienīgākā izglītības reforma Latvijā. Tā kardināli mainījusi mācīšanās modeli un standartu, pārskatot saturu no pirmsskolas līdz 12. Klasē. Iecere ir laba, bet tās izpildījums ne visai. Tieši reformas ieviešanas procesa gaita šodien Saimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijā tika kritizēta visā sāk. Manuprāt, ieviešanās process bija tik ļoti sasteigts, tik ļoti nesagatavots, ja viņš būtu sagatavots un ja jau būtu paredzēta arī personāla resursi, finanšu līdzekļu, mācību līdzekļiem, tad būtu daudzas lietas, par ko mēs šobrīd nerunātu, bet mēs viņu ātrā tempā, sprinta tempā ieviesām, kaut gan šajā jomā vajadzēja maratonu noskriet. Lūk galvenās problēmas, kam pievērsa uzmanību. Pirmkārt, tikko pieminētā sasteigtā reformas ieviešana. Otrkārt, laika trūkums visa satura apgūšanai un paredzēto aktivitāšu izpildei. Nēsošie mācību un metodiskie materiāli, tiem seko dažādi izvirzītie mērķi, kas jāsasniedz, bet kas realitātē īsti neatbilst skolēna vecumposmam. Un visbeidzot, līdz ar kompetenču saturu būtiski pieaudzis laiks, ko pedagogs velta stundu sagatavošanai un tam līdzīgi. Valsts izglītības satura centra eksperti un Skola 2030 atbildīgie norādīja, ka piemēram sasniedzamo rezultātu un satura radīšanā tikuši iesaistīti pedagogi, bet mācību materiāli nemaz nesot plānoti pilnā apmērā, dodot skolotājam lielāku neatkarību. Pilns komplekts ar mācību līdzekļiem nav bijis projektā plānots, bet mācību līdzekļu paraugi, kas sākotnēji bija plānoti, ir nodrošināti pilnā apjomā. Deputāti, no kuriem vairāki paši vadījuši skolas dažādās vietās Latvijā, aicināja pārvērtēt sasniedzamos mērķus un samazināt saturu, koncentrējoties uz kvalitatīvāku būtiskā apguvi. Valstīs, kur šāds modelis ieviests pirms mums, notiek tā pārvērtēšana ik pēc 10 gadiem. Šobrīd ar šo jauno mūsu pieeju, patiesībā jau valstis jau no tā atkāpjas un aiziet uz tādu konkrētu priekšmetu un konkrētāku apguvi, saprotot, ka tas patiesībā rezultātu nenesa. Šis ir tipisks piemērs, kur, kā latvieši saka, sapināmies meistarībā. Nu tā, ka totāli. Bet ko darīt, komisija sola sekot līdzi tam, vai minētos ieteikumus ņems vērā un kā tas ietekmēs skolēnu sniegumu. Mēs šobrīd ļoti esam darba galdā uzlikuši izglītības kvalitāti un mums neapmierina Latvijā tie rādītāji, kādi šobrīd ir. Tas ir galvenais sasniedzamais rezultāts, lai šie rādītāji mūsu bērniem ir augstāki. Vita Anstratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.